Re, viss ēters ir te! Latvijā pieaudzis to jauniešu īpatsvars, kuri ieguvoši augstāko izglītību. Vienlaikus ļoti daudzi studenti augstskolu nepabeidz tam paredzētajā laikā vai atbirst pavisam. To savā jaunākajā ziņojumā norāda OECD, jeb Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas eksperti un analītiķi. Šāds secinājums atkārtojas jau vairāku gadu garumā. Ko darīt? Stāsta Vitāna Strate. Ir augstākās izglītības diploms kabatā vai nav, tas kopumā ietekmē cilvēku izredzes darba tirgu un to, kādu algu viņš saņems. Tāpēc likumsakarīgi vēlme studēt ir liela. Tomēr satraucoši, ka Latvijā liela daļa studentu studijas nepabeidz laikā vai tās pamet pavisam. Uz to Latvijas politiķu un amatpersonu uzmanību atkārtoti vērš OECD izglītības un datu eksperti. Vien 48% bakalaura programmu studentu augstskolas pabeidz laikā. Nevar teikt, ka otra puse diploma neiegūst nemaz. Tādi arī ir, bet pēc OECD datu uzskaites starp viņiem arī vēl tādi studējošie, kas maina augstskolas, ņem pārtraukumus vai arī no klātienes pāriet uz neklātieni. Un tāpēc nepabeidz uzsāktos sākotnēji paredzētajā laikā. Ja studenti pamata augstāko izglītību, jo viņi ir atraduši darbu, tad varētu domāt, ka tā nav liela problēma. Nebūtu nekā traka, ja studenti mainītu klātieni pret neklātieni vai studiju kursus, tomēr, ja mēs paraugāmies uz to, cik daudz studentu augstskolas nepabeidz, tas gan ir satraucoši. Vai valsts ieguldītie līdzekļi un cilvēki paši ieguldītie līdzekļi tiek pareizi iztērēti? Plašākā pētījumā pirms 3 gadiem OECD jau aizrādījusi, ka Latvijā gandrīz puse studentu par mācībām paši nemaksā. Tāpēc sanāk, ka par tiem, kas nepabeidz, valsts iegulda miljoniem eiro caurā maisā. Tieši ņemot 19. Gada rekomendācijas, mēs jau sākām strādāt pie uzlabota finansēšanas modeļa, kas stimulētu ieviestu papildu stimulu, kas būtu saistīts ar atbirumu rādītāju mazināšanu augstskolās. Mēs gribētu, lai šis rādītājs nebūtu lielāks par 20%. Šobrīd saskaņā ar metodoloģiju, kas ir izmantota OECD un ko mēs arī esam iepazinušies, tie ir aptuveni 50%. Tuvāko mēnešu laikā valdība varētu skatīt ministrijas piedāvājumu atteikties no budžeta vietām, vairumam studējošo liekot maksāt līdzmaksājumu. Tas palīdzēšot virzīties uz noteikto mērķi. Bet ko domā paši studenti? Šajā gadījumā, ja visiem studentiem būtu jāsadz daļa no savām studiju maksām, tā pirmām kārtām tāda atbildības arī sajūta nedaudz lielāka. Un līdz ar to teorētiski varētu mazināties, bet tas galvenais satraukums būtu, ka mazāk cilvēki vispār uzsāktu studijas. Tad, respektīvi, šeit jāmēģina sabalansēt tas, cik vispār studējušie sāk studēt un kā tas palīdz viņus noturēt. Lai skolēnus motivētu mācīties labāk un tālāk būt sagatavotākiem augstskolai, tāpat pieņemts lēmums pakāpeniski celt centralizēto eksāmenu Latviju. Vitāns Stratēns Kupčs, Latvijas televīzija.